Aprēķina kļūda. Pašlaik šis vārds izplatās ģeopolitikas aprindās. Kāds Izrēlā, kāds Amerikas Savienotajās valstīs vai abi kopā novērtēja, ka koalīcija varētu piespiest režīma maiņu Irānas iekšienē. Tāpēc notika vēl viens Persijas līča karš, kas arī izskaidro tā neveiksmi līdz šim. Ir New York Times raksts ar iekšējo avotu liecībām, kas šķiet to apstiprina. Tiek vilktas paralēles ar Krievijas iebrukuma sākumu Ukrainā, kas palīdz saprast, kāpēc Pakistānā iespējams aizkulisēs notiek vai nenotiek miera sarunas. Šodien veltīsim laiku, lai izskaidrotu, kāpēc šī ir ticama līdz šim novēroto notikumu interpretācija. Priecājieties, jo būs rindas un viss pārējais. Viens no galvenajiem piedāvātajiem pierādījumiem teorijai patiesībā nav pierādījums. Loģiskā kļūda parasti rodas no neizpratnes, kāpēc notiek kari. Sakiet kopā ar mani – vienošanās neveiksme. Vienošanās neveiksme ir atbilde. Tas nav tāpēc, ka protesta draudi būtu augsti vai zemi. Šodien aplūkosim izlūkošanas neveiksmi, kas iespējams noveda pie kara, un kāpēc režīma maiņas trūkums ir vājš iespējamās pamatkļūdas rādītājs. Sāksim ar domājamo kļūdaino aprēķinu. Lielākā daļa faktu ņemti no The New York Times raksta, bet pievienošu arī savas sociālās zinātnieka atrunas. Galvenais atklājums ir, ka Mossad vadītājs Deivids Barnijs uzskatīja, Irānas sabiedrību varētu uzkurināt sacelties pret valdību dažas dienas pēc kara sākuma. Izraēlas premjerministrs Benjamins Netanjahu piekrita un sāka pārliecināt Donaldu Trumpu. ASV izlūkdienesti un militārie spēki nebija pārliecināti. Ziņojumā nav skaidri norādīti iemesli, taču mēs varētu tos tūlīt noskaidrot. Trumps piekrita šim plānam. Karš vēl nav devis šos rezultātus. Tas attiecas gan uz protestiem ielās, gan centieniem vājināt Irānas drošības spēkus ziemeļrietumos, lai dotu iespēju kurda bruņotām grupām organizētāki pretoties. Koalīcijā sākas neapmierinātība. Netanjahu ir neapmierināts ar Mossadu kļūdaina novērtējuma dēļ. Trumps ir neapmierināts ar Netanjahu par to, ka viņš bija viens no galvenajiem kara virzītājiem. Varbūt abas puses ar protestētājiem nes uzņēmās riskus uz vietas. Ironiski, jo Izraela un ASV neuzņems riskus uz vietas. Galvenajā ziņojumā un citos uzsvērts, ka ASV izlūkdienesti sniedza pesimistiskus situācijas novērtējumus. Tomēr ASV tik un tā iesaistījās karā, atcerieties to. Labi, tas aptver būtiskāko ziņoto par šo jautājumu. Jāpāriet pie teorijas, lai labāk saprastu situāciju. Ilgadējie skatītāji uzreiz atpazīs šo kā privātas informācijas sarunu problēmu. Tagad izklāstīšu šo ideju pamatus. Ja jūs esat krīzes saruna teorija, jums ir jauna, atcerieties, ka es savā 2. kanālā publicēju garu ievadu par šo tēmu. Varbūt noskatieties to, ja jums ir brīvs laiks. Iedomāsimies, ka Irānas teritorija atspoguļo 100% politisko domstarpību starp Irānas Islāma Republiku un Amerikas Savienotajām valstīm. Tas palīdzēs vizualizēt galveno problēmu, pat ja šis nav īsts teritoriāls karš kā Ukrainā. Sadalījumi austrumu galā nozīmē, ka Amerikas Savienotās valstis iegūst kaut ko tuvāku savai vēlamajai politikai, savukārt sadalījumi rietumu galā nozīmē, ka Irāna iegūst kaut ko tuvāku savai vēlamajai politikai. Pastāv sagaidāms kara iznākums, kas apkopo iespējamos notikumus kauju laikā un izlīdzina nejaušības šajā periodā. Šis iznākums ietver iespēju, ka protestētāji var sacelties pret Irānas valdību. Jo lielāka ir iespējamība, ka tas notiks, jo vairāk mēs sagaidāmo iznākumu virzītu uz labo pusi. Pašreizējai valdībai būtu grūti īstenot savas politikas, ja tā vairs nepastāvētu. Ja valdība bez grūtībām savalda protestētājus, iznākums visticamāk būs kreisāks. Tomēr karš ir dārgs gan zaudēto dzīvību, gan ekonomisko resursu ziņā, kas tiek izšķiesti tādēļ. Ja šos fiziskos zaudējumus izvērtē pēc tā, cik augstu Irāna vērtē strīdīgās politikas,
Atšķirības starp sagaidāmā iznākuma līniju un zaļo līniju parāda Irānas kara izmaksas. Viss pa labi no zaļās līnijas ir tas, ko Irāna cer iegūt karā, atskaitot izmaksas. To pašu varam izdarīt arī otrā pusē ASV. Kara izmaksas virzās pretēji starp sagaidāmā iznākuma un zilo līniju. Viss pa kreisi no zilās līnijas ir tas, ko ASV cer iegūt par savām izmaksām. Apkopojot secināto, jebkura sadale starp zilo un zaļo līniju uzlabo abu pušu iznākumu, salīdzinot ar karu. Tas ir tāpēc, ka visi ir tuvu kara sagaidāmajai vērtībai, bet neviena puse necieš nekādas izmaksas. Mēs to saucam par sarunu diapazonu, jo puses var vienoties šajā ietvarā. Šī loģika uzreiz izslēdz stāstu, ka protesti varētu izraisīt karu. Saskaņā ar New York Times rakstu, Baltais nams sāka karu, ignorējot ASV izlūkdienestu vērtējumus un cerot, ka protestētāji atbalstīs ASV mērķi. Amerikas Savienotās valstis secināja, ka karš būs ienesīgs. Kā saka ieguvuma noteikums numurs 67, nepalaid garām nevienu peļņas iespēju. Par šo argumentu teikšu skaidri un tieši. Tur trūkst loģikas un stratēģiska pamatojuma. Tas izplatās, jo tam ir saprātīguma aura. Taču, mēģinot izsakot mehānismam, kas ved no premisas līdz secinājumam, viss sabrūk. Tu vari raudzīties uz iznākumu pesimistiski un tomēr sākt karu. Atceries, paredzamā iznākuma līnija ietver iespēju, ka protestētāji palīdzēs ASV. Tāpēc, ja protestu iespējamība ir augsta, līnija jāvirza pa labi. Tas nozīmē, ka sarunās panāktais risinājums būtu izdevīgs Savienotajām valstīm. Tas nenozīmē, ka būs karš. Zema protestu iespējamība nozīmē, ka sarunās panāktais risinājums būtu labvēlīgs Irānai. Tādai noraidīšana ir atkarīga no paša piedāvājuma, nevis tikai no aprēķina, vai karš būs labs vai slikts. Citiem vārdiem, arguments, ka protesti nozīmē karu, neņem vērā to, ka sarunu pozīcijas ir atkarīgas no gaidām par karu. Abu pušu nostājas jāatspoguļo patieso spēku līdzsvaru. Daudzi ignorē šo punktu, un man ir 2 līmlapiņas, kuras izmantošu, lai uzrakstītu par citām šīs idejas iespējām, ja 2026. gads nedaudz nomierināsies. Hei, vismaz šodien ķersimies pie vienas no tām līmlapiņām. Joprojām varam saistīt protesta stimulus ar kara cēloņiem. Jāpieliek papildu priekšnoteikums šim argumentam. Viens skaidrojums – protesta veiksmes iespējamība mainījās laika gaitā. Šī ir ļoti saprātīga iespēja. Šo jautājumu esam daudz apsprieduši pēdējās nedēļās, tāpēc šodien negribu to atkārtot. Vēl viens skaidrojums, kas saskana ar Baltā nama noplūdēm, ir tas, ka pastāvēja atšķirības starp ASV un Irānas gaidām. Piemēram, ir saprātīgi domāt, ka Irānas valdība labāk izprata protesta situāciju valstī kara priekšvakarā. Viņiem uz vietas ir drošības spēki, kas informē par vidējā pilsoņa domām. Amerikas Savienotās valstis iegūs tikai daļēju un sagrozītu informāciju attāluma un reģionālo zināšanu trūkuma dēļ. Rezultātā jūs varat nonākt situācijā, kur Irānas valdība zina, ka tā ir apspiedusi protestus ar pietiekami stingriem pasākumiem un salauzusi visu disidentu gribu. Pat ar ASV atbalstu viņi nevēlēsies atgriezties ielās. Iespējams, izlūkošanas ziņas no Irānas ir optimistiskāka. Represiju dēļ cilvēki spiesti atgriezties mājās. Pagaidām. Pamat noskaņojums saglabājas un eksplodēs, ja ASV iejauksies, paveicot daļu netīrā darba. Lai ilustrētu problēmu, tas ir tā, it kā ASV domātu, ka saruna diapazons ir šeit. Izlūkošanas kopiena atzīst, ka šis novērtējums var būt kļūdains, bet tas ir viņu labākais minējums. Savukārt Irāna zina, ka realitāte ir šāda. Tādējādi Amerikas Savienotās valstis pie sarunu galda izvirzīs daudz prasību, taču Irāna paliks nelokāma. Karš rodas, jo privātā informācija rada katrai pusei atšķirīgas gaidas par to, ko nesīs karš. Vieglu kritizēt izlūkošanas organizācijas par pārlieku optimistiskām prognozēm par kara iznākumu.
Mums ir vēl viens spilgts šādas loģikas piemērs, kas notika vienlaikus ar Irānas karu. Tas ir maldinoši, jo koncentrējās uz spilgtākajiem gadījumiem. Kad izlūkošanas organizācijas situāciju novērtē pareizi, karus nenovērojam. Ja pusēm ir vienprātība par to, kādās robežās iespējama vienošanās, tām vajadzētu vienkārši vienoties. Un es zinu, ka to ir grūti novērtēt, ņemot vērā pašreizējo pasaules haosu, kurā mēs dzīvojam, taču lielākā daļa valstu lielāko daļu laika dzīvo mierā ar citām valstīm. Šādas izlūkošanas kļūmes ir izņēmums. Ja izlūkošanas organizācijas ir nevajadzīgi pesimistiskas, karus arī nenovērojam. Amerikas Savienotās valstis šeit piekrista sarunām ar minimālām prasībām. Irāna varētu nesaprast, kāpēc ASV nerīkojas agresīvāk, zinot, ka situācija ir nestabila. Irāna neatteiksies no tik izdevīga piedāvājuma un pieņems piedāvāto, un šajā gadījumā Amerikas Savienotās valstis piedāvātu daudz. Tas, kā mēs nonākam līdz karam šādos apstākļos, ir tad, kad izlūkošanas organizācija ir pārāk optimistiska un nav iespējams pārbaudīt šo pārmērīgo optimismu, izņemot tikai kaujas laukā. Šie ir notikumi, par kuriem raksta vēstures grāmatās. Kā sociālais zinātnieks atgādina pasaulē, ka tie nav vidējie gadījumi. Turpinām tālāk. Karš kā nenoteiktības sekas uzreiz atklāja būtisku secinājumu. Šeit protestētāju panākumu gaidas nav jābūt augstām, lai karš notiktu. Esmu parādījis gaidu atšķirību kā lielu, lai uzskatām ilustrētu problēmu. Praksē svarīga ir valstu gaidu atšķirības pakāpe, salīdzinot ar kara izmaksām. Šajā gadījumā ASV ir pesimistiskas par kara labu iznākumu. Tomēr Irāna zina, ka Amerikas Savienotajām valstīm vajadzētu būt vēl pesimistiskākām. Tas novadīs pie kara, jo Irāna būs ļoti spītīga sarunās. Amerikas Savienotās valstis pie sarunu galda neprasīs daudz, atspoguļojot savu mēreno pesimismu, taču Irāna tomēr noraidīs pat šīs minimālās prasības. Tas ir interesanti, jo mums kā ārējiem novērotājiem grūti spriest, vai karš bijis veiksmīgs tikai skatoties uz iznākumu vai nopludinātiem izlūkošanas ziņojumiem. Var viegli secināt, ka Trumpa administrācija ignorēja ASV izlūkdienestu brīdinājumus un paļāvās uz Izraēlas sniegto informāciju, rīkojoties optimistiski. Un varbūt tā arī bija. Taču nav pamatoti apgalvot, ka šis viedoklis ir pareizs tikai tāpēc, ka citādi karam nav jēgas. Ja administrācija būtu klausījusies ASV izlūkdienestu, karš nebūtu noticis. Ne tad, kad ASV izlūkdienesti ir pesimistiski noskaņoti. Atkal, pesimisms neizskaidro, vai šeit notiek karš vai nē. Svarīga ir ASV un Irānas gaidu atšķirība. Šajā kanālā bieži dzirdēsiet mani sakām, ka es kaut ko nezinu vai ka mēs kaut ko nezinām. Tas nav attaisnojums. Es labprāt zinātu. Bet tā vienkārši nedarbojas starptautiskās attiecības. Pasaule ir grūti pārskatāma, īpaši laikā, kad dezinformācija ir visur un pieaug, spriežot pēc komentāriem sociālajos tīklos un manā kanālā, tāpēc svarīgi, lai mūsu argumentācija būtu pareiza. Tāpēc es esmu šeit. Nesniedzu vienpusēju skatījumu, lai gan man ir savs viedoklis par šiem jautājumiem. Jā, man ir viedokļi un aizspriedumi, kas ietekmē to, vai man šķiet, ka politiķis rīkojas godprātīgi. Tomēr es par tiem nerunāju, jo mani aizrauja argumentācijas loģiskā pamatotība. Tas arī viss. Tā ir mana darba būtība. Vēlos, lai mums būtu labāka saruna par politisko situāciju, jo tas mūsdienās ir grūti. Atgriežoties pie jautājuma, lai parādītu, cik sarežģīti noteikt, kurš kļūdās izlūkošanā, varam iztēloties alternatīvu pasauli, kur Irāna pārvērtē savas izredzes, bet ASV izlūkošana precīza. Dievs zina, tas nav pirmo reizi, kad valsts pārprot savas militārās spējas. Šoreiz Irāna nāk pie sarunu galda un prasa pārāk daudz. Savienotās valstis atsakās, sākas karš.
Tomēr sagaidāmais kara iznākums objektīvi būs slikts, neatkarīgi no tā, vai pareizs bija Irānas vai ASV vērtējums. Lai mēs kā dīvāni eksperti varētu spriest, vai karš bija laba ideja, mums tas būtu jāsalīdzina ar to, kas bija uz sarunu galda. Kara iznākums nav informatīvs, jo tam trūkst atsauces ietvara. Es vēlos uzsvērt šo punktu, jo daudzos rakstos, kas apspriež izlūkošanas situāciju, šeit tiek jaukta loģika. Viņi norādīs uz protesta trūkumu kā pierādījumu, ka lēmums bija kļūdains. Viņi bieži saka, ka ASV vai Izraēlas izlūkdienesti paredzēja protestus, nevis izmanto izlūkošanas ziņojumu patiesās nenoteiktības mēraukos. Ir pamats uzskatīt, ka Trumpa administrācija kopumā pesimistiski vērtēja sacelšanās izredzes, spriežot pēc tā, kā tā formulēja savus kara mērķus. Izņemot Trumpa sākotnējo runu par kara sākumu, administrācija izvairās runāt par režīma maiņu. Kara paziņojumā tā bija vairāk norāde Irānas tautai, nevis skaidrs mērķis. Jūs izvairītos skaidri paust nostāju, ja būtu pesimists par izredzēm, jo politiski slikti izskatītos, ja izvirzīto režīma maiņas mērķi neizdotos sasniegt. Ja administrācija būtu optimistiskāka, varētu iedomāties, ka režīma maiņai publiskajā retorikā būtu daudz centrālāka loma, lai iegūtu lielāku atbalstu šim mērķim. Viņi tagad ļoti vēlas lielāku atbalstu, jo šis ir visnepopulārākais kara sākums Amerikas aptauju vēsturē. Vēsturiskā perspektīva, kurā apmācīti Pentagona un valsts departamenta darbinieki, radīja skeptisku attieksmi pret iesaisti šajā konfliktā. Šai režīma maiņas stratēģijai nav iepriekšēju piemēru. Iejaukšanās parasti palīdz jau esošām sacelšanām. Parasti tās nemēģina uzkurināt sacelšanos. Mēs jau no pirmās dienas esam vērojuši ļoti dārgu eksperimentu. Neskatoties uz to, tas, ka mediju diskusijās netiek pievērsta pietiekama uzmanība, ir salīdzinājums starp ASV uzskatiem un Irānas uzskatiem, lai gan tas ir nepieciešams, lai šis mehānisms izraisītu karu. Noslēgumā mums būtu jāapspriež sekas, kas saistītas ar kara izbeigšanu. Standarta analīze nepamana dažas sarunu neveiksmes nianses. Sāksim optimistiski. Ja karš rodas abu valstu atšķirīgo gaidu dēļ, tas beigsies, kad šīs gaidas pietuvosies. Cīņas turpināšana rada liekas izmaksas abām pusēm. Pozitīvais ir, ka ASV var novērot protesta kustības vai to trūkumu. Tādējādi var atjaunināt informāciju. Ņemiet vērā, ka, lai tas izraisītu kara beigšanos, tam patiešām ir jātuvina iepriekš atšķirīgās gaidas. Ja abas puses vienādi uztver protestētāju pamatdinamiku, tad jebkādas dabiskas izmaiņas laika gaitā vienkārši pārbīda sarunu diapazonu. Tām nav redzams ietekmes uz sarunu šķēršļu novēršanu. Vakar šķīta, ka ir panākts zināms progress mēģinājumos sēsties pie sarunu galda un vienoties par pamieru. Man nav tieši ieskata par to, kas tur notiek, vai par to, vai kaut kas šajā informācijas telpā ir precīzs. Ir jautri, kad abas puses saka pretējo, vēl jautrāk, kad viena puse runā pretēji saviem iepriekšējiem vārdiem. Tomēr, ja jūs uzskatāt, ka karš sākās ASV pārlieku optimisma dēļ, tad būtu saprotams, kāpēc protesta kustība trūkums uz vietas liek Baltajam namam meklēt diplomātisku risinājumu. Izlūkošanas organizācijas uzskata, ka sākotnējie novērtējumi bija kļūdaini, tādēļ jāmazina prasības. Ziņojumos par šo jautājumu trūkst niansētības, ko sniedz privātās informācijas teorija. Ja mēs dzīvojam pasaulē, kurā Amerikas Savienotās valstis uzskatīja, ka ikdienas protestu risks ir maz ticams, bet Irāna domāja, ka tas ir vēl mazāk ticams, tad protestu neesamība līdz šim mums maz ko pasaka par to, kurš viedoklis bija pareizs. Lai ideju konkretizētu, iedomājieties, ka nezināt, vai iespēja, ka kādā konkrētā dienā meteors iznīcinās visu dzīvību uz Zemes, ir 0% vai 0,0000001% iespējā. Pamostoties rīt dzīves un vesels, jūs būtu mazliet optimistiskāks, bet nedaudz. Arī Irānā līdzīgs princips, tikai mazāk ekstrēms. Es rūpīgi skatos ziņas par jaunākajiem ASV izlūkdienesta novērtējumiem par protesta kustību sākšanās iespējamību.
Izlūkdienesti raugās tālāk par vienkāršu protestu neesamību. Tā vāc informāciju par pamatā esošo potenciālu. Viņi to sapratīs daudz agrāk, nekā mēs to publiski novērosim. Un, ja viņi kļūs vēl pesimistiskāki, atbilstoši tam, kādas iespējams bija Irānas gaidas pašā sākumā, tad jā, es uzskatu, ka karš beigsies drīzāk nekā vēlāk. Vēlreiz, drīzāk nekā vēlāk, nevis rīt. Ņemot vērā, ka tās bruņotie spēki jau atrodas tur, Savienotās valstis vēlēsies palikt nedaudz ilgāk, lai turpinātu sabotēt Irānas ražošanas spējas. Bet ar to arī viss. Ko esam iemācījušies? Ir daži pierādījumi tam, ka Savienotās valstis bija pārlieku optimistiskas savā protestētāju novērtējumā, uzsākot karu. Mediji vispārēju optimismu uzskata par kara cēloni, nevis par pušu gaidu atšķirībām. Tas var mainīt mediju ziņošanu par izlūkošanas novērtējumiem. Ja versija par pārmērīgu optimismu ir pareiza, karš drīz varētu beigties. Tikmēr šķiet, ka mans darbs vienkārši turpinās. Pēc kārtas noslēgusies 25. diena. Tamēr gaidi 26. dienu, noskaties šo video, ja vēlies ievadu krīzes sarunu teorijā. Ja patika video, spied patīk, dalies, abonē un tiekamies nākamreiz. Uz redzēšanos!